Latvijas 42. atklātā matemātikas olimpiāde 5. klases 3. uzdevums. Vai iespējams uzzīmēt tādu taisnstūri, kura malu garumi ir naturāli skaitļi, bet A gadījumā laukums ir pirmskaitlis, B gadījumā perimetrs ir pirmskaitlis? Šeit ir daži termini jāatceras. Piemēram, kas ir naturāli skaitļi? Skaitļi, kurus izmanto skaitīšanā, tātad 1, 2, 3, 4, tie ir tie paši veseli un pozitīvie skaitļi, kuri nav ne nulle, ne negatīvie, ne daļskaitļi. Un otrs jēdziens ir pirmskaitlis. Pirmskaitļi ir tie, kuri dalās tikai ar viens un ar paši ar sevi. Pie tam vieninieks nepieder pie pirmskaitļiem, mazākais ir divnieks, trīnieks, piecinieks, septiņnieks. Un tā tālāk. Tā virkne ir gara, un mēs viņā izlaižam, protams, visus tos, kuriem ir kaut kādi citi dalītāji. Un uzdevumā prasīts, vai varu izveidot taisnstūri, kuram malu garumi ir šādi veseli un pozitīvi skaitļi, un laukums vai perimetrs ir pirmskaitļi. Te jāatcerās, ka gan laukumu, gan perimetru var izteikt. Ja mums ir dots taisnstūris ar malām A un B, tad viņa laukums ir vienkārši A reiz B, un perimetrs ir visu malu summa, tātad A plus A plus B, jeb 2 reiz A plus B. No šīs otrās rindiņas mēs uzreiz redzam, ka te nekāds pirmskaitlis nesanāk. Šādi te nevar dabūt pirmskaitli, jo vienīgais pirmskaitlis būtu 2 reiz 1, jo divnieks ir vienīgais pirmskaitlis, kurš dalās ar 2, bet nu A plus B nekādā gadījumā nevar būt vienāds ar 1, jo A un B abi ir veseli un pozitīvi, tāpēc A plus B vienmēr būs lielāks par 1. Līdz ar to perimetrs vienmēr ir pāru skaitlis un nekad viņš nav precīzi vienāds ar divnieku. Savukārt ar laukumu šis te reizinājums, lai gan izskatās, ka reizi no divus veselus pozitīvus skaitļus pirmskaitlis nevar sanākt, bet principā mums neviens neliedz paņemt A vai B vienādu ar vieninieku. Nu un tad tādā gadījumā, reizinot vieninieku ar kaut kādu pirmskaitli, mums rezultātā arī sanāk pirmskaitlis. Nu, teiksim tāds piemērs. Mums ir taisnstūris, viena mala viņam ir viena rūtiņa, otra mala viņam ir, teiksim, piecas rūtiņas, nu un laukums ir 5, kas ir pirmskaitlis. Šāds piemērs der. Tādēļ atbilde pirmajā gadījumā var, otrajā gadījumā nevar.